22. gada optimālā līmeņa eksāmenis 12. klasēm. 2 uzdevumi par eksponentu vienādībām un nevienādībām. Atrisini nevienādību 0,5 pakāpē x ir lielāks par 0,25. 0,5 pakāpē x lielāks par 0,25. Nu, un galvenais, ko mēs cenšamies darīt, pārvēršam, lai abās pusēs būtu vienādas bāzes. 0,5x lielāks par 0,5 kvadrātā. Un tagad uzmanību. Mēs drīkstētu tam pielīdzināt x divniekam, bet jautājums ir par zīmi. Un uzmanību šajā momentā, tā kā mums bāze 0,5 atrodas intervālā no 0 līdz 1, vienkāršot sakot mazāk par 1, tad šī te nevienādības zīme mainās uz pretējo. Un tas jau ir rezultāts. Tagad 9. uzdevums. Atrisini vienādojumu 3 pakāpē 2x mīnus 8 reiz 3 pakāpē x mīnus 9 vienāds ar 0. Apzīmēsim. Skatāmies, mums ir 3 pakāpē x, 3 pakāpē x. Apzīmēsim ar t 3 pakāpē x. Un tādā gadījumā mēs iegūstam vienādojumu t kvadrātā mīnus 8t mīnus 9 ir 0. Pēc Vieta teorēmas mēs atrodam tādas saknes, kur t1 plus t2 mums ir vienāds ar 8, un t1 reiz t2 ir vienāds ar mīnus 9. No tā mēs iegūstam viena sakne, mums ir 9 un mīnus 1. 9 mīnus 1 būs 8. Viena sakne ir 9, otra sakne ir mīnus 1. Liekam iekšā tajā vietiņā, kur mēs apzīmējām. Tātad 3 pakāpē x jāsanāk vienādam ar 9. 3 pakāpē x ir 3 kvadrātā, x ir 2. Atbilde. Un mīnus 1, 3x pakāpē, 3 pakāpē x ir mīnus 1, bet mums neder, jo definīcijas apgabals mums saka 3x jābūt pozitīvam skaitlim, tāpēc mīnus 1 mums neder. Un mēs esam atrisinājuši vienādojumu, x ir 2. Paldies par uzmanību!